Re, viss ēters ir te! Un jau trešo dienu pie Krievijas vēstniecības Rīgā cilvēki piketē pret Krievijas iebrukumu Ukrainā. Un arī šobrīd tur ir cilvēki ar plakātiem. Savukārt, turpat uz vietas ir arī mūsu kolēģi Madara Līcīte, kas pievienojas mums tiešādē. Sveika, Madara! Kāda ir sajūta tur būt uz ielas? Sveicināti kolēģi, sajūta joprojām ir pacelājoša, cilvēki nāk, un šobrīd ir aptuveni ap 200 sanākušajiem, taču redzams, kā aizvien nāk klāt, un šeit arī kādas divas balses, kas skandina brīvību Ukrainai, kas izceļas pārējo sanākušo vidu, un tūtaļ aprunāsimies ar viņām. Labdien, un tā ir Baiba Sipieniete. Kādēļ jums ir svarīgi šeit būt? Es domāju, ka nav pasaulē daudz cilvēku, kuriem būtu vienaldzīgi šodien. Šī ārprātīga, drausmīga, lielā nelaime. Un īstenībā es aicinu visus nepalikt vienaldzīgiem, jebkādā veidā, jebkādā. Vai tā būtu protesta akcija, vai tas būtu ziedojums, vai kāda savādāka izpausme. Jo patiesībā mēs stāvam milzīgas katastrofas priekšā, un mēs nezinām, vai mēs sagaidīsim rītdienu. Un man ir ļoti svarīgi, nodot informāciju šajā gadījumā Krievijas varas iestādēm, ka mēs viņus nicinām. Un man ir ļoti svarīgi nodot Ukraiņu tautai, ka mēs esam ar viņiem. Man ir ļoti svarīgi, ka mani bērni zina, ka brīvība ir cena. Un šī ir ļoti, ļoti liela mācība mums visiem. Un šeit es gribu vērsties arī pie saviem kolēģiem, pie šo biznesa pārstāvjiem, tie, kuri brauca un apkalpoja oligarkus. Viņi vairoja šo situāciju, viņi ir līdzvainīgi. Un es to jau teicu 14. Gadā, ka nebūs labi, nedrīkst ar ienaidnieku koķetēt, jo braucot un muzicējot viņu ballītēs, apkalpojot viņus, jūs viņiem devāt sajūtu, ka viņi ir normāli, lūk rezultāts, un nevajag prāta vētra tagad nākt uz koncertu un nākt uz skatus un izlikties, ka it kā nekas nebūtu bijis. Jūs esat līdzvainīgi Intar, to arī esi līdzvainīgs un visa jūsu apkalpojušā komanda. Lūk, mēs stāvam katastrofas priekšā un tas ir tikai tāpēc, ka jums bija krekls tuvāks par sirdsapziņu. Diemžēl tā ir un mēs tagad tikai varam lūgt visus augstākos spēkus, lai mēs izdzīvotu, lai saprāts uzvarētu. Slavu Ukrainai! Ko mēs kā tauta varētu darīt, lai palīdzētu šobrīd Ukraiņiem? Nu, protams, kā pirmkārt saglabāt vēso mieru. Pirmkārt gatavoties sliktākajam un cerēt, ka tas nenotiks. Nu, jā, mēs ziedojam, jā, mēs piedāvājam savas mājas bēgļiem, jā. Es aicinu puišu stāties zemesardzē. Tas ir tiešām ļoti svarīgi. Es ļoti, ļoti ceru, ka mēs nenonāksim līdz tam, lai visi zemesardzes spēki un visi spēki būtu jāiesaist šajā konflikta atrisināšanā. Es tiešām ļoti ceru, bet mēs daudz varam izdarīt patiesībā. Tā nav taisnība, ka maza tauta neko nevar. Daudz mēs varam izdarīt kopā, un es uzdošu vienu jautājumu arī Herminai. Hermine, kādēļ tev ir svarīgi šeit būt, un tu esi atnākusi arī ar bungām? Jā, esmu atnākusi ar bungām. Man ir ļoti svarīgi pašlaik būt ar savu ģimeni. Apkārt, un šis ir ļoti, ļoti, jums visiem ļoti smags notikums. Es dzīvojot savu neilgo mūžu, es vienmēr biju pieredzis pie tās domas, ka es nekad nepiedzīvošu šo karu, bet šis ir ļoti, ļoti labs brīdis, kad es atveru savu acis un saprotu, ka jebkurā brīdī, jebkurā momentā viss var notikt, pilnīgi viss var notikt, un ir vienmēr jābūt gatavam. Būsim gatavam, paldies liels par sarunu, un kolēģi tagad vārds jums. Ukrainai!